sākam no domas sēdi. Ir bija papildi jautājumi par zemes jautājumiem un programmas no domas lēma precizēšana. Varam pievienot šos jautājumus? Jā. Jā. Sākam ar pirmo jautājumu par agrumas nodomus izpārmēnu, ne? Kāpēc tā? Tāpēc tā? Kāpēc tāda kārtība? Pirmais jautājums bija par reformu. Jūs parakstījat dienas kārtu. Es nepaspēstu. Mēs varam pārcelt šo jautājumu. Nu tad pārceļam. Kas par? Automāts. Par sabiedriskās apspiešanas par administratīvu teritoriālās reformas modeli rezultātiem. Kā jau zinat, šī gada 10. septembrī tika pieņemts lēmums rīkot sabiedrisko apspiešanu ar mērķi noskaidrot novada iedzīvotāju viedokli par iespējamo pašreizēju apjomu smuga sadalīšanu un pievienošanu divu novadu Krieļu un Krāslavas administratīvajām teritorijām. Sabiedriskā apspriešana notika laikā no 17. septembra līdz 20. oktobrim. Saskaņā ar noteikumiem un novada domes nolikumu, lai publisku apspriešanu uzskatītu par notikušu, bija nepieciešami 5% no domgradību sasniegušu Aglonas novada iedzīvotāju skaita. Un šis iedzīvotāju skaits uz šī gada 1. jūliju bija 2944, tātad nepieciešamie 5% sastādītu 147 balsis. Sabiedriskā apspriešanā kopā aptaujas anketas aizpildīja 711 iedzīvotāji, kas kopā visā novadā sastāda 24,15% no balso tiesīgo personu skaita. Mazā atsaucība bija Aglonas pagasta iedzīvotājiem. Savukārt saņemtās balsas no Kastuļinas pagasta 251, no Grāveru pagasta 247, no Šķeltuvas pagasta 187. Ja skatās kopējo balstu tiesīgo iedzīvotāju skaitu šajos trijos pagastos, tas sastāvītu 1462, un tas nozīmē, ka triju pagastu iedzīvotāju piedalīšanās sabiedriskajā apspriešanā sastāda aptuveni 47% no balstu tiesīgajiem iedzīvotājiem šajos trijos pagastos. Vairākums apspriešanas rezultāti pierādīja, ka vairākums tas ir 694, iedzīvotāja balsta novada sadalīšana 12 anketās bija atzīmēts, ka iedzīvotāja neatbalsta sadalīšana 5 anketās, ka piedāvā citu variantu, tas ir novada pievienošana Daugavpils novada nesadalītā veidā, un viena anketa tika atzīta par nederīgu, jo nebija izdarīta nekāda atzīme. Tātad normatīvi akti paredz iedzīvotāju piedalīšanos šādās publiskās apspriešanās, gan administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likuma 7. panta 1. daļa nosaka, ka novadi tiek veidot izvērtējot valsts un pašvaldības iedzīvotāju intereses, gan arī Satversmes 101. pants nosaka ikviena Latvijas pilsoņu tiesības likumā paredzētajā veidā piedalīties valsts un pašvaldības darbā. Likuma par pašvaldībām 12. pants nosaka, ka pašvaldības attiecīgās administratīvās teritorijas iedzīvotāju interesēs var brīvprātīgi realizēt savas iniciatīvas ikvienā jautājumā. Arī pašvaldības nolikums 110. punkts nosaka sabiedriskās apspriešanas kārtību konkrēti Aglonas novadā. Tāpat arī Eiropas vietējo pašvaldību hartas 5. pants nosaka, ka vietējās varas teritoriju robežas var daudz izdarīt, kas iepriekšējās konfliktēšanās ar attiecību vietējo varu. Un Aglonas novada domes vadībai augustā ir informējis ministri par pašvaldības iedzīvotāju vēlmi sadalīt novadu.
izvērtējot iedzīvotāju vēlmi, pārunājot ar iedzīvotājiem šo jautājumu, tika konstatēts, ka ir un vienmēr būs pakalpojumi, kas personām jāsaņem ierodoties iestādē personīgi, ne visur vēl līdz šim ir iespējams nokārtot elektroniski. Lauku teritoriju iedzīvotājiem ir svarīgi pašvaldības būvvaldes un mežniecības sniegtie pakalpojumi. Tādēļ personas vēlas, lai tie būtu pieejami iespējami tuvāk dzīves vietai. Arī valsts iestāžu pakalpojumus Grāvaru Špiltuvas Kastriņas pagastu iedzīvotāji izmanto Krāslavas pilsētā, piemēram, nodarbinātības valsts aģentūras filiāles pakalpojumus. Sociālās apdrošināšanas, Krāslavas klientu apkalpošanas centra pakalpojumus, valsts zemes dienesta klientu apkalpošanas centra pakalpojumus. Arī tiesas procesi, kurās atbildētāji ir šo pagastu iedzīvotāju, notiek Daugavpils tiesā Krāslavā. Arī mācību iestādes vairākumā tiek izmantotas Krāslavas novadā esošās, tāpat ģimenes ārstu medicīnas pakalpojumi. Sabiedriskā transporta kustības satiksme arī ir viens no galvenajiem kritērijiem, ko min iedzīvotāji, jo nokļūšana uz Krāslavu ir izdevīgāka lielākai daļai. Tiešā satiksme ir ar preļiem Grāvaru pagastam tikai pāriem, lai nokļūtu preļos, tātad ir jābrauc ar diviem autobusiem izmanto sabiedrisko transportu. Lēma projekts ir sagatavots. Pirmais punkts ir apstiprināt padomus nodaļas sabiedriskās apspriešanas par administratīvu teritoriālas reformas nodaļu rezultātus. Rezultātu apkopojumu pievienot pielikumā un par rezultātiem es jau ziņoju sākumā. Otrais lēma projekta punkts ir respektējot Aglonas novada iedzīvotāju konstitucionālās tiesības piedalīties pašvaldības darbā un pamatojoties uz Aglonas novada domes rīkotās sabiedriskās apspriešanas rezultātiem jautājumā par administratīvu teritoriālo reformu piekrist Aglonas novada domes novada sadalīšanai, atdalot Aglonas pagastu un pievienojot to Preiļu novadam, bet Kastriņu, Škeltavas un Grāvaru pagastus, atdalot un pievienojot Krāslavas novadam. Gadījumā, ja balsojums par novada sadalīšanu notiks, tātad trešais punkts ir lēmumu nosūtīt Juridiskās aizsardzības reģionālās attīstības ministri aicināt veikt izmaiņas administratīvi teritoriālā iedalījuma modelī, paredzot Aglonas novada sadalīšanu divās daļās, kā arī lūgt Saeimu izskatīt iespēju administratīvi teritoriālā reformas ietvaros sadalīt Aglonas novadu, atdalot Aglonas pagastu pievienojot Preiļu novadam, bet tas līmenis Geltos Grāvaru pagastus atdalot un pievienojot Krāslavas novadam. Jautājumu ziņotājiem. Šķeltavā ģimenes ārste ir Valēne, tur šķeltaviešu visi ir uz Aglonu, tie ģimenes ārste. Šeit ir grūda pierakstīta. To es zinu skaidri. Gribētu aicināt Agonas pagastā, bet kā tas balsot par plānēm nesadarīt? Lai iedzināties uz tālāku laiku pirmkārt par izglītību, padomājumu, kas tev svarīgs aiziet. Kā mēs iesim Preiļu novadā sadalīt Agonas pagastā novadu? Tālākiem mērķiem, tālākai redzamībai varam šodien dienai domāt. Par pārējiem es saprotu deputātiem no citiem pagastiem, bet Aglonas pagastā es lūdzu balsot pret. Mums ir pakaļ. Mēs nevaram
to cilvēku, jā, no Kaslovas vārdu. Pasaucam jaunu no savu starpu. Viņš var aizbraukt, mēs varam pastrīdēt. Es izteikšu tas vēlāk. Cilvēks varbūt var pateikt, ka mēs negribam jūs ņemt. Mēs jau plānojam. Varbūt ar visu aglonu gribam. Jā. Jūs aglonu nevarat pievienot. Jā. Jā, paldies cienījumiem kolēģiem. Par pirmam kārtām par iespēju būt, jā, ka jūs uzaicinājāt, protams, man nav šodien ne balsts tiesību, bet teikšu pats ar Aglonu man daudz kas aizstāv, un Aglonu man ir audzinājusi kādreiz, un kāds sanācis, tāds sanācis, jā, jo es beidzu Aglonas internāts polivis 11 gadus, tā ka pazīstu daudzus cilvēkus šeit, un, protams, arī pazīst to cilvēkus, kas ir bijušajā Krāsavas rajona cilvēki. Jautājums, ka, protams, ļoti pozitīvi, ka jūs veicāt aptāvi, un tas labi skan, un anotācijā par aptāvi tur jau ir viss pareizi uzrakstīts, ka Krāsavas novads mēs neesam ar tādām pretenzijām par teritorijām, bet katrā ziņā skatoties un zinot, pat bez aptaujas rezultātiem, zinot cilvēku noskaņojumu, daudzu cilvēku noskaņojumu, nerunājot par ģimenes ārstiem, tas ģimenes ārsts arī apkalpo Izvoltas pagastu, kas apkalpo Šķeltuves pagastu, jā. Es domāju, tas nav galvenais, jā, un mēs reformā izturamies diezgan tā pieklusēt Krāsavā, jo mēs uzskatām pirmām kārtām, kā arī kundze, kas stāstīja par aptaujas rezultātiem. Pirmām kārtām cilvēkiem interesē, vai ceļš būs, vai būs skola, vai būs medicīnas pakalpojumi, vai iespēja būs bērndārzā tik nodarbinātības dienas, kas ir ļoti svarīgs. Es zinu tieši priekš šiem pagasiem un tā darbība, kas notiek Krāsavā peļņa. Tāpēc šodien jums ir vēsturiskas balsojums. Vēsturiskas balsojums un tie rezultāti, nu tā, tā ir kā ir. Es saprotu, arī varbūt kolēģi, varētu varbūt saprast kolēģus agloniešus, kas mācīja mani kādreiz, tagad viņi grib mācīt vēl trīs pagastus, bet nu. Jautājums ir nopietns, es saprotu, tas nav kādu objektu uztaisīt un tam līdzīgi. Priekš mums, tik tiešām man arī šodien būs tikšanās ieskaitot ar Dagdas novadu, vienkārši pēc jūsu sēdus, jā. Katrā ziņā mums arī būs jāveic aptaujā. Mums arī būs jāveic aptaujā, mums būs jābūt domas lēmumam. Vēl pēc skatoties, kā jūs nobalsosiet, nu, ja nobalsosiet, ka nē, tātad mums nekas nebūs jādara. Bet, es domāju, tas lēmums par aptaujas veikšanu, jūs visu pareizi izdarījāt, un tagad ir, tā teiksim, sirdsapziņas jautājums. Kā jūs uz otru gadu vēl dzīvosiet līdz reformai un tālāk turpmākos gadus? Mums, man patīkami, ka šeit ne, es nedzirdu jā, jo mēs tiekoties ar Dagdas kolēģiem, tur arī noteikti cilvēki, kuri pēc tam sāksās ir tā, tur Krāslavā tur tā, Dagdā tur tā. Nu, es, Aglonā tur tā, es tā domāju, ka visi var izmainīt. Būs jauni deputāti, viņi uztaisīs tā, un līdz ar to tur nav ko apvainoties viens uz otram. Un šodien man tiešām paldies, ka mēs nesākam tādu sarunu, kas ir pie viena, kas ir pie otra. Varbūt jautājums. Drāks tā, ja mēs pabalsam, tad jūs virzat to jautājumu tālāk. Jā, mums pēc procedūras mums jātais savu aptaujā, jābūt savam domas lēmumam. Reiz mums domas sēdā, ka jā. Bet, nu, deputāti ir informēti, kā šodien notiek tāda nopietna dienā, manā laikam nākošanā kāds pāvis arī zītas. Jā. Jā. Man ir jautājums. Nu, ja jūs sakat, deputāti ir informēti, kāds ir noskaņojums deputātiem? Nu tā, neoficiālā, teiksim, versijā. Kā viņi skatās uz tādu variantu, ko mēs tagad lemjam?
Nu, neoficiālā versijā cilvēcības faktors paņems. Šis rok, jā. Kaut gan, kā mēs tur pa skolām varam runāt un tik tiešām, un mēs saprotam, jā, teiksim, mēs arī, man prasīja, es teicu, Šķeltuves pagasts pēc idejas, kas es strādājot izvaldā kādreiz, es zināju, tajos laikos viņi brauc uz Daugavpils novadu uz Viškiem špagiem mācīties, un tas ir tīri logiski, jā. Es pieņemu, ka grāveri, kuriem tagad ir labs ceļš un aglona, un šodien dalīt, nu, būs tās ģimenes, būs tur, kas mācās, aizies brālis māsā, aizies kaimiņi, kad brauc. Un tas ir tādi jautājumi, kas, es domāju, galvenais ir tās pakalpojuma vietas, kur iedzīvotāji var griezties. Godīgi sakot, tā pati rozā grāmatiņa, kas mums tā saucamā mums ir tāda Krāslavas novadā. Ja tā paņem, viņa principā ir uz Krāslavas novadu, nevis uz citiem novadiem. Un tagad mums ir jauns iepirkums, kā reiz. Nu, kurā jau tur uzrakstīts Krāslavas novads. Nu, mēs tā pievēram acis uz cilvēcības faktoru līniju, jo tā ir brīvprātīga. Bet gribu teikt, ka ieskaitot no šiem pagastiem, un no šiem pagastiem ir cilvēki, kas to izmanto. Kādi jautājumi ir? Man nav jautājums, man ir tāds ierosinājums, ka mums ir jārespektē vispirms jau iedzīvotāja vēlmes, jā. Mēs pēc aptaujas rezultātiem redzam to virzienu, kur gribēt cilvēki, un tāpēc mēs šeit esam no viņiem arī ievēlēti, tāpēc aicinam balsot tā, kā cilvēki mums prasa, jā. Tāpēc mēs šeit esam, lai pārstāvēt viņu intereses, nevis savas vai vēl kaut kādas. Jā, es tev piegrītu. Ja jautājumu vairāk nav, tad aicināšu balsot. Droši vien, ka pa punktiem, ja man tie, ko vairs nesaprāt. Man jautājums, ja tas anketes par agulomas iedzīvotājiem, kuru tu teci, Jānis? Jā. Ja man cilvēki prasa, kāpēc 26 cilvēki, viņi saskaitīja krietni vairāk, cilvēku skaita, kur aizpildīja anketas. Ja? Nē, vienkārši ir tā, balsojums, ja man interesēja... Tur ir 25 anketas no dienas. Tur bija ja? Biedrības, kas lāca parakstus. Tur bija neatkarīga aptauja, ko veica sabiedriskās organizācijas. Bet, nu... I kas tur ir? Par sadalīšanu pagastu. Kandalīt Aglonas novadu. Aglonieši. Aglonas pagastu. Aglonas pagastu. Bet tāds jaunas viss tas ir, jā? Šī, kas ir pašvaldības aptaujā. Bet nu, tur arī bija viedoklis, ko izteikts. Var neņem pa pilnu, ka nebija uz tās blankas vai vēl kaut kā, bet viedoklis vienalga tur bija. Aglonas cilvēki, Aglonas iedzīvotāji. Nu, var jau ignorēt visu. Iedzīvotāji vēlmi. Nu, aicināšu šeit balsot. Tā, Igors. Es to pašu, ko arī satulcē teicu, tomēr gandrīz 10 gadus mēs nodzīvojam kopā. Savārījiem daudz ko. Un tagad mums kaut kādā veidā tas ir jādara. Es nezinu, lai tas būs tik vienkārši, kā teica Juris, tavs parāds ir šitas, tavs šitas, ja tas bežais. Es nevēju. Tā kā kaut kāda metodika, kaut kas, lai mums būtu skaidrs, ja mēs šodien nobalsojam par dalīšanu, tad kā mēs sadalīsim tieši kādu? Labi, ar cilvēkiem ir plus un minus skaidrs, ka viņi dzīvo tas, kur vienā ir bija tie krāsli. Bet ja tas traktors dzīvo... Krāslava, kur ir tas Kasturinā, bet saistības ir Aglonas novadam. Kā tas viss? Saeimas paziņojumā par administratīvu teritoriālās reformas turpināšanu. Nu, ja tur ir iezīmēts dzeltenu līdz 1. 10.
tiks iesniegt saimā likumprojekts, ja? Kurš arī, kur tiks iekļauts arī sastais punkts, un tur viss ir paskaidrots, tā kā, jebkurā gadījumā mūsu sasaukuma deputāti diezgan dalīs to. Mēs balsojam, atdalīsim. Tie, kas būs likumīgi ievēlēti. Domāju, ja Rīgas priekšsēdētājs, mums bija tāds jautājums, ka pie mums notika tā apvienošanās sapulcē, jā, un tad arī kolēģi arī informēja, un par cik mēs zinājām, ka jūs ejat uz aptaujām un uz lopusi, bija tāda savna godīgi sakot, to budžets mums ir uz vienu iedzīvotāju, kas ar grāmatvedību saistīts, ieguldījumi, mēs zinām, kuros objektos, nu, negribu salīdzināt, bet, godīgi sakot, tā bija pēc stresa sadalīta šita, nu, Aglona nav māra pār lidostu vai ķekaru. Protams, ka kaut kuram varbūt tur sanāca tie projekti ar ūdensēmniecību vai kaut kur skolā ieguldījumi, tas jau tīri. To var izdarīt, jā. Nē, kas jautājums, ir ieguldījis teritorijā, kā viss skaidrs, jā. Es cik... Es informēju, ka jums, nu, mēs tik traki nav atjau. Nekur ir tie cipari pa pagastiem. Nav, nu, tie jau. Jums ir ziņas, ka viņi nav vispār tādi, ko salīdzinoši. Tur varbūt nebija pilnīgi viss laikam šitajā, te ko taisīt toreiz to sarakstu. Varbūt jūs paspējat kaut ko tagad. Var paskatīties parāmas. Tagad nebūt. Nu, jūs jau ziniet, ka kredītus nedod, tā kā grūti paskatīt. Bet jau viens ar kādā viss citi. Tieši tā. Nāšu balsot. Pa katru punktu atsevišķi balsot no tāmas. Pa visiem kopā. Par visu kopā. Par visu kopā. Aglons novada doma nolēma apstiprināt Aglons novada sabiedriskā savas priešanas par administratīvu teritoriālās reformas modelu rezultātu apkopējumu pielikums numur 1. Lai respektēt Aglons novada iedzīvotāju konsulu, konstitucionālās tiecības piedalīties pašvaldību darbā un pamatojoties Aglons novada domas rīkotās sabiedriskās apspriešanas rezultātiem jautājumā par administratīvu teritoriālo reformu piekrist Aglons novadas sadalīšanai, atdalot Aglons pagastu un pievienojot to Preiļu novadā, bet Krastuļiņš Šķeltovs un Grāveri pagasts atdalojot un pievienot Krāslavas novadā. Lēmumu nosūtīt vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai un aicināt veikt izmaiņas administratīvu teritoriālā iedalījuma modelī paredzot pašreizajā Aglonas novadas sadalīšanu divās daļās. Atdalot no Aglonas pagastu un pievienot to Preiļu novadam, bet Kastuņiņš Šķeltovs un Grāveri pagasts atdalot un pievienot Krāslavas novadam. Un lūgt Latvijas Republikas Saime izskatīt iespēju administratīvu teritoriālās reformas ietvaros sadalīt Aglonas novadu, atdalot Aglonas pagastu un pievienot Preiļu novadā, bet Kastuņiņš Šķeltovs un Grāveri pagasts atdalot un pievienot Krāslavas novadam. Kas par sagatavot lēmumu projektu? Kas par... Kas pret? Tā. Abi Andri, Igors, es. Kas pret? Pārējie pret. 4-4. Lēmums nav pieņemts.
tiek tālāk. Nekas. Ko? Vienīgais tas pirmais punkts par to rezultātu apstiprināšanu. Viņi ar pēc paliek neapstiprināti. Neapstiprināti. Tad viņi jautājums man ir tāds, vai viņi var palikt kā informatīvais materiāls mūsu mājaslapā. Kāpēc ne? To visi lēmumu projekti var būt iepārīskot. Kāpēc ne? Tas droši vien, kad jāpublicē viši, tas teikt pasākums. Alūdzu? Tāds jā, nevar sarakstīt rakstu, kā bija un kā balsu. 5 minūtes pārtraukums. Pēc katra jautājuma? Kāpēc? Kāpēc pārtraukums? Es izskanēju pārtraukumu 5 minūtes. Tāpēc pārtraukums. Tāpēc pārtraukums. Ciemiņš jāpavada. Ciemiņš jāpavada.